Re, viss ēters ir te! Speciālajā izglītībā vēl aizvien nav izveidota atsevišķa programma bērniem ar retām attīstības traucējumu diagnozēm. Arī skolotājiem vecākiem trūkst pieredzes un izpratnes par to, kā veicināt bērnu straujāku attīstību un uzlabot veselības stāvokli. Rēzeknē aizvadīta vecāku un pedagogu tikšanās ar speciālās izglītības skolotājām no Norvēģijas, lai meklētu jaunus risinājumus un vairāk Latgales reģionālā televīzija. Šobrīd Latvijā ir 9 speciālās izglītības programmas bērniem ar redzes, dzirdes, fiziskās vai garīgās attīstības traucējumiem. Tās gan nav piemērotas bērniem ar retāk sastopamām diagnozēm, piemēram, autismu vai Angelmana sindromu. Arī paši skolotāji nav pietiekami informēti par šādu bērnu izglītošanu. Vēlējamies bērnu ievietot izglītības iestādē, kas varētu nodrošināt. Pietiekoši labu sniegt bērnam atbalstu, virzīt uz attīstību. Bērndarza apmeklēšana nebija iespējama. Pērn Rēzekne atvērta pirmā mācību telpa visā Latgalē bērniem ar autismu un citām retām diagnozēm. Ik vasaru bērni piedalās arī diennakts nometnēs rehabilitācijas centrā Rāzna. Reizi gadā mēs jātiekam uz Vaivariem, bet tas ir 2 nedēļas, ko sniedz tā rehabilitācija. Protams, tas arī ir gan vecāki, ja mēs mācāmies, nu, kad redzam, kad strādā ergu, tāpēc, kad strādā logopēds, jā, kaut kādus ietiekumus, bet tas ir reizi gadā uz 2 nedēļām. Bet man ar manu bērniņu ir jāstrādā dienu. Lai pārunātu īpašo bērnu problēmas skolās, ar Rēzeknes noda vecākiem un pedagogiem tikās speciālās izglītības skolotājas no Ārendāles apgabala Norvēģijā. Norvēģu pieredze liecina, ka svarīgi ir veicināt speciālo pedagogu sadarbību ar kolēģiem no vispārējās izglītības iestādēm. Un viena speciālā skola varētu nākt par palīgu, tātad problēma risināšanā ļoti plašam reģionam ap sevi, un Rīgā tāda laba piemēra jau ir. Lot of small things which can be done, I think. Ir daudz dažādu sīkumu, ko varētu mainīt, un ir ļoti nozīmīgi sākt ar sevi pašu, jo ir ļoti svarīga tava attieksme pret bērnu ar autismu. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā un Daugavpils universitātē plānotas arī izmaiņas speciālās izglītības studiju kursu klāstā. Līdz to akreditācijai 2019. Gadā reģionā jādomā arī par atsevišķa pedagogu atbalsta, kā arī bērnu medicīniskā un izglītojošā centra izveidi. Ausmas Prukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.